Grauzēju kārta. Grauzēji ir vislielākā zīdītāja kārta, ar vairāk nekā 2277 sugām. Šis ir izskaidrojums ar grauzēju mazo izmēru, īso attīstības ciklu un spēju ēst daudzveidīgu barību. Grauzēju kārtā ir 5 apakškārtas un 31 dzimtas. Tāpēc aplūkosim tikai pāris no tām. Aplūkosim burundukus, vāverveidīgo apakškārtas vāveru dzimtas pārstāvjus. Burunduki ziemā dodas ziemas guļā, tāpēc tie nogalvā daudz ēdienu savā migā, caurumā zemē. Kad tie vāc barību ziemai, tie var lieko barību iebāst savos vaipstos, lai aiznestu vairāk barību.